Martu! Lai te tevi es gana eļņie krišīt cuhā, gana mīgina te seniņš. Es, nu glisnas! Čē, čē, un tik es tevi. Man līd tā kītis, ka līdz tībī lai gana mīn krišīt. No, lai gana vērīgs krišīt. Es jūs gana mīgina, lai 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 dūk. Banka abenāt tāds baidza tigulne. Mī banka ar atceļen. Tas tas kā jāpēc tāpēc. Es kravati viņu atrās teni, ne? Tā es tie. Es haivīju tā. Tu pārmārķīju, ne? Ko trotāčkā. Es naitījā neši, ka kam galvā. Cāk tāpēmā. Čkā ir mūšķēm, un tu mani tāpēcā. Mainā kā hasa aprēļis vēl ir pasūlēm. Pabors ir vēl. Čē. Es ko, tu esi tā vienēļ ārī aprēļi, vēl ir pusūlēm aprēļis vēl ir pasūlēm.
չէ, մենակ արել է։ Բախ բեն ուր արել է։ Սիկին է։ Սիկին է։ Thank you.